Uzstāsies meitene, ļoti jauna meitene, un tas īstenībā vispār apbrīnoja viņas viedumu, jo viņa ir tāda, liekas, ka viņa visu saprot. Nu, liekas, cilvēkam ir 60 gadi, viņš neko nesaprot. Bet kā viņam tik jauna būdama ir nonākusi pie tā, kur es, ja, kad man bija 36, laikam, es sāku vispār aizdomāties, ja, viņai cik tev, Kristiāna? Viņai jau 22 gadi, un viņa jau reāli visu saprot. Viņa visu saprot. Un jūs iedomājieties, ja man tagad ir 46, un viņai 22, kāds potenciāls un iespējas ir viņas vecumā darot to, ko mēs darām, ja? Kristiāna Gabriela Rozentāle pastāstīs savu stāstu. Sveiki visiem! Šī nav man pirmā uzstāšanās, bet es nezinu, kāpēc viss sāk ar to, ka viņiem ir bail. Jā, es neesmu izņēmusi, man arī ļoti, ļoti bail, un kaut kā šoreiz vēl spēcīgāk. Bet tātad, jā, mans ceļš sākās tradicionāli ar medicīnu. Tātad man bija diezgan liels arī problēmas, mazākas, lielākas. Un tas viss kopums, kas bija, es sapratu, ka katru to lietu ar kaut ko dakterē. Un nekādi es nevarēju saprast, kā tad es varu no tā visa tikt vaļā. Un tad es devos uz medicīnas koledžu mācīties par medmāsu. Pēc gada es sapratu, ka es nesaprotu neko daudz vairāk kā pirms šajā gada. Nonācu praksē, protams, viss forši. Un tālāk ir tā otra medaļas puse, cik mēs pelnam. Un tajā brīdī es sapratu, ka man ar tiem 400 eiro uz rokas, nu, laikam nepietiks. Tātad tu saproti, ka tu nevar palīdzēt ne sev, ne citam, un tu arī nevar nopelnīt. Un tad ir tas jautājums, kas būs pēc 10 gadiem, kas būs pēc 20, un kur nu vēl tur pensijā atpēcis vēl tālu. Un jā, tā es nonācu kaut kā līdz tīklu marketingam. Tas bija 2 gadi atpakaļ, kad es saprotu, ka tā ir ļoti... Es izpūtīšu un padzēršos. Mēs varam plaudēt. Labi! Un tā es nonācu līdz tīkla marketingam. Un šeit jau izskanēja tās tīkla marketinga priekšrocības arī, ko minēja Inga par to, ka ir jābūt ļoti labam produktam. Tātad, protams, arī man tas viss sākās ar to, ka es sāku iet bagāpeniski savu koncepciju. Es sapratu, ka tas viss strādā. Man pašai galvā salikās puzle, no kurienes rodās tās problēmas un kā viņas atrisināt. Un es sapratu, ka nav 10 ceļu, bet ir tikai viens plāns. Un tālāk nonāca pie tā, ka to ir nepieciešams nest citam. Un ja vēl tu caur šo palīdzēšanu citam vari nopelnīt, un tie nav 400 eiro, tad es domāju, ja vērts pie tā piestrādāt un pacensties. Un šodien es gribētu arī parādīt varbūt tās iespējas, jo mums arī te vakar izskanēja, ka cilvēks varbūt nesaprot līdz galam, kur tad mēs varam finansiāli aiziet. Un tāpēc es pazīmēšu arī to plānu, pat ne marketinga plānu, bet vienkārši tīri tas, ko redzu es, uz ko eju es pati personīgi. Tātad, mans mērķis ir, teiksim, nevis nopelnīt kaut kādu noteiktu naudas summu, bet tātad izveidot pasīvos ienākumus, lai tie mani, nu, teiksim, barotu visu atlikušo dzīvi. Un nevis kaut ko pirkt un pārdot, bet tā, lai būtu šis tīkla apgrozījums katru mēnesi, jo mēs produktus nepārdodam, mēs vedam patērētāju tīklu. Un tad te ir svarīgi saprast, tā, sadalīšu uz trijām daļām no 0 līdz 100, ja šis būtu cilvēku vecums, te ir 15 un 50, tātad vīrieši un sievietes, un teiksim, ja mēs pārdot kaut kādas skaistumkopšanas produktus, ar mums šis tēna tirgus būtu tikai sievietes no 15 līdz 50 pa lielam. Un tagad ir jautājums, kuram vajag veselību, vai ne, labāk tā, kuram viņu nevajag, pats viņu rokas. Viņa bija? Tātad mēs zirotam, ka mums tas tirgus ir viss. Un tie ir apmēram 8 miljārdi cilvēku visā pasaulē.
Un, jā, tad arī industrija. Kas dzīvotieki arī, protams. Un no 2000. Gada velnes industrija ir augusi nenormāli lielos apgriezienos. Tātad, nu jau ir tā statistika, 70% cilvēki jau saprot, ka medicīna līdz veselībai nenovad. Tātad, tie ir daudz profesiju pārstāvis, manikīrs, frizieris, ja jau arī šie cilvēki mums palīdz uzties labāk. Masieri un tā tālāk. Un tātad vēl 30 kaut kur maldās, viņam ir kaut kāda stereotipa, vai arī viņi vēl nav slimojuši tik nopietni. Un par to tā nav aizdomājušais. Tātad, principā mums tas tirgus ir ļoti, ļoti atvērts. Un tātad, kā to redzu es, tātad, es domāju, par to, kā mēs produkciju tā kā nopērkam, man nav jārunā, laikam, vai ne? Jārāda tā schēma, jo šeit nav īpaši daudz tādu jauniem. Tad mēs viņu nepērkam. Mums ir kompānija, pie kuras mēs vienkārši pasūtam, nopērkam. Un tātad man nav mājās mazā noliktava, un tātad cilvēks pie manis vienkārši to produktu nenopēr. Un jā, tātad, lai mēs nopelnītu, teiksim, 7-8 tūkstošus eiro, cik mums ir daudz jāizdara. Mums tātad ir nepieciešami 1000 cilvēki, kas katrs pirks pa 100 eiro. Tas ir daudz? Ne? Nu, tad kas ir 100 eiro? Tie ir divi korāli maini, lielais kā 500 delidelišas. Pusi no detoksa. Un, jā, tātad 1000 cilvēki. Protams, mēs to nedaram viens. Tātad, ja mums ir 5, tad pēc tam mums tur otrajā līnijā 25 un tā tālāk. Ja pēc šiem skaitļiem, protams, ka dzīvē tas tā nenotiek un nu, nav tā, kā kādreiz teica. Ja tu uzaicini tur 3, tad tur viss aizies un kas nebūs jādara. Jādara būs daudz, bet ja pie šī statusa un pie šiem 8-10 tūkstošiem eiro mēs varam tikt 5 gadu laikā, es domāju, ka ir vērts pie tā pastrādāt. Protams, ka mums laika gaitā ir jālaid šie mazie mērķi, tur direktors, sudraba direktors un tā tālāk. Tā kā, bet mums ir jāredz arī tas, kur mēs redzam sevi pēc vairākiem gadiem. Tā kā es novēlu katram atrast to, kāpēc jūs šeit gribat būt. Jā, uz to iet. Paldies!